Bāriņiem un bez vecāku gādības palikušajiem jauniešiem, kas sasniedz pilngadību, uzsākt patstāvīgu dzīvi palīdz valsts un pašvaldība. Daugavpilī šāds atbalsts 2020. Gadā kļuva krietni lielāks kā līdz šim. Vairāki jaunieši saņēmuši pašvaldības pieškirtos dzīvokļus, kas ir praktiski gatavi dzīvošanai. Manāmi pieauga arī materiālais atbalsts mājokļu iekārtošanai un citas sociālās garantijas. Palielināt atbalstu bāriņiem bija nolemts, jo ar līdzekļiem, kas iepriekš bija piešķirami dzīvokļu remontam un iekārtošanai, nebija pietiekami, lai jaunieši, kuriem nereti nav pilnīgi nekāda atbalsta no ģimenes un pastāvīgā ienākuma avota, varētu uzsākt jaunu dzīves posmu omulīgā mājoklī. Mēs palielinājām pabalstus, kas paredzēti bērniem pēc tam, kad viņi iziet no ārpus ģimenes aprūpes institūcijām. Tas ir vienreizējais pabalsts dzīvokļa iekārtošanai, tagad ir 1000 eiro. Tas ir pabalsts mīkstā inventāra iegādē, kas ir 600 eiro. Plus vēl visi pārējie pabalsti, ikmēneša pabalsts 200 eiro, plus vēl dzīvokļa pabalsts, veselības aprūpes pabalsts un pabalsts arī, kas tiek maksāts, ja jaunietis turpina mācības. Ja, tātad, un jāsaka, ka pēc sociālā dienesta mentora atsauksmēm un pēc bāriņu atsauksmēm šie visi pabalsti patiešām ir efektīvs līdzeklis, lai jaunietis droši uzsāktu savu pastāvīgo dzīvi. Augstāki kļuva arī standarti, pēc kuriem pašvaldības dzīvokļus sagatavo izīrēšanai bez vecāku gādības palikušajiem bērniem. Tagad dzīvojamās telpas ne tikai atbilst visiem drošības tehniskajiem kritērijiem. Tiek veikts arī to kosmētiskais remonts un citi uzlabojumi, lai mājoklis būtu faktiski gatavs dzīvošanai. Mēs visi saprotam, ka uzsākot dzīvi, viņiem vēl nav šīs pieredzes, viņiem nav ģimenes dzīves pieredzes, viņi neprot iekārtoties un materiāli vēl nav, viņiem darba varbūt vienam kādam viņi vēl mācās. Un tas dzīvoklis, ko viņi saņēma, ja, pēc informācijas, kas pārbaudot izrādījās, tālu nevienmēr ir pilnīgi atbilstoši sagatavot dzīvošanai. Izpildot tikai minimālās prasības, šiem bērniem nācās bieži pašiem veikt remontu, viņu labi iekārtot, un tāpēc deputātu priekšlikums par to, ka šos līdzekļus dzīvokļa remontam dubultot, atrada dzirdīgas ausis, un paldies speciālistiem, kas ir veiksmīgi realizējuši šo programmu. Šie apstākļi pilnīgi atbilstoši šodienas prasībām. Un ar gandarījumu jāatzīmē, ka arī papildus piešķirtie līdzekļi dzīvokļa iekārtošanai, pielāgojot viņu tām vajadzīgām, kuras konkrētā gadījumā ir konkrētam jaunam cilvēkam, arī tiks izmantoti efektīvi. Uzsākt patstāvīgu dzīvi un prātīgi iegādāties visu sadzīvē nepieciešamo jauniešiem palīdz sociālā dienesta darbinieki. Vajadzības gadījumā viņi sniedz nevien mentoru, bet arī psihologu atbalstu, kas ir ļoti svarīgs šajā atbildīgajā dzīves posmā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.